Sveiki, tauta! Tātad ir pienākusi jauna 5 foto, 5 stāsti epizode, šī jau ir otra epizode. Un ja jūs atceraties, pagājušajā epizodē es jums teicu, ka būs 10 fotogrāfijas, bet es tomēr pārdomāju, jo es vēlējos šo video izlaist svētdien, un man vienkārši nav laika, lai samontētu video ar 10 fotogrāfijām. Nu tad aiziet! Tātad šī ir visiem labi zināmā fotogrāfija ar Albertu Einšteinu. Šo fotogrāfiju 1951. Gada 14. Martā uzņēma amerikāņu fotogrāfs Arthurs Sassē. Tātad Einšteins pameta savu 72 gadu dzimšanas dienas jubileju, kuru viņš svinēja Ņūdžersijā. Un šis fotogrāfs vēlējās, lai Einšteins pasmaida fotoaparātam, bet tā vietā Einšteins izbāza ārā mēli. Runā, ka šī fotogrāfija Einšteinam patika tik daudz, ka viņš palūdza fotogrāfam, lai viņš uztaisa vairākas kopijas un atsūta viņam pašam. 2009. Gadā oriģinālā fotogrāfija, kas bija parakstīta no paša Einšteina, tika pārdota izsolē par 74,000 dolāru, un Einšteins nomira 4 gadus pēc šīs fotogrāfijas uzņemšanas. Šajā fotogrāfijā redzams Douglas McCards, kurš paraksta formālu padošanās aktu. Šis padošanās akts tika parakstīts ar Japānu, un tas tika parakstīts īsi pēc Hirošimas un Nagasaki atombumbu uzspridzināšanas uz Japānas pilsētām. Pirmā bumba tika detonēta uz Hirošimas pilsētas, un tas notika 1946. Gada 6. Augustā, un nākamā bumba tika detonēta uz Nagasaki pilsētas 1945. Gada 9. Augustā. Šis formālais padošanās akts tika parakstīts 1945. Gada 2. Septembrī, kas arī efektīvi izbeidza Otro pasaules karu Āzijā. Šī ir pēdējā zināmā fotogrāfija ar Adolfu Hitleru, kas tika uzņemta 2 dienas pirms viņa nāves. Šajā fotogrāfijā Hitlers atrodas pie savu Berlīnes bunkura, un viņš apskata pilsētu, kas ir iznīcināta pēc bumbu detonēšanas. Tātad karš Vācijā notika 6 gadus, un principā visa Vācija tika iznīcināta, un Hitlers ātri vien saprata, ka uzvara vairs nav iespējama, un viņš ir sakauts. Tādēļ viņš izdomāja uztaisīt pašnāvību. Tad Hitlers apēda sienīda kapsulu un iešāva savu galvā ar ieroci, bet viņa sieva apēda tikai sienīta kapsulu. Hitlers un viņa sieva Eva uztaisīja pašnāvību 1945. Gada 30. Aprīlī. Šeit redzams prezidents Richards Nixons, kas 1969. Gadā apciemo Apollo 11 astronautus. Tātad Apollo 11 bija pirmā Apollo misija, kuras laikā astronauti nolaidās uz mēnesi. Pēc nolaišanās viņiem bija 3 nedēļas jāpavada karantīnas zonā, jo zinātnieki tajā laikā par mēnesi nezināja daudz, un viņi nezināja, vai šie cilvēki atpakaļ ir atnesuši kādas baktērijas vai slimības, kas varētu potenciāli nodarīt kaitējumu cilvēkiem. Un pēc 3 nedēļām viņi konstatēja, ka šiem cilvēkiem ar veselību viss ir kārtībā, un viņiem nav nekāda slimība, nekāda baktērija, un viņi tika izlaisti no karantīnas zonas. Šajā pēdējā fotogrāfijā ir redzami vācu kareivi, kuriem taisās izpildīt nāvessodu. Tātad šie kareivi vēlējās iet zonā, kur atrodas amerikāņu kareivi, un kā viņi to vēlējās panākt, viņi saģērbās amerikāņu kareivju uniformās. Bet, ieejot šajās zonās, viņiem ir jānosauc paroli. Šie vīrieši paroli nosauc nepareizi, un viņi tika sagūstīti, piesieti pie koka, un viņi tika nošauti ar ieročiem. Labi, cilvēki, tas arī viss šajā video. Ja jums tas patika, nospiežat laiku, neizmirstat man piesakot Instagramā, un ja neesat abonējuši šo kanālu, tad abonējiet šo kanālu. Tiksimies nākamreiz, atā!